Kaspar, komentārs par to, kā sadarbosties ar mīmu. Būs lieliski, es runāšu, viņš klausīsies. Es spēlēšu, viņš darīs, ko viņš gribēs. Nu, kaut ko izdomāsim foršu, vai ne? Es ceru, ka jā. Mūzikas gabals, kaut kādas idejas par tēmu. Davai citu. Atbalsta manas idejas, diezgan ātri piekrīt, neko tā neprotestē, piedāvā kaut kādas savas variantas. Ā, varbūt tu vari tev to kasti izveidot. Sieniņa. Jā, varbūt. Patīk man mīmi. Viņi daudz nerunā, tikai dara lietas, kustās un tā. Varam braukt ar mašīnu. Ar mašīnu? Jā. Tuba, uz kuru pusi tev? Uz to. Šeit ir viss apvienots, jo mīms var arī puķi pošķi gatavot. Viņš var dejot, var gleznot, viss viņš var darīt. Tāpēc, es domāju, man ir ļoti paveicies. Izves skaņas, tipa kad dieda. Uz skatuves nebūs nekas tam līdzīgs. Mēs tieši kaut ko ļoti pretēji veidosim.